Māra, mums laiks kārtējai, kārtējiem sižetam par profesiju. Jā, ko tu gribētu varbūt redzēt? Es, man liekas, gribētu pēc tām olām iemācīties, kā ir būt vistai. Kā strādāt par vistu? Jā. Jā, tas, man liekas, būtu ļoti interesanti, bet šoreiz mēs skatīsim pavisam citu profesiju. Aiziet! Labdien! Labdien! Māra! Labdien, labdien, Dmitrijs! Kas jūs esat? Nu, jā, es esmu ugunsdzēsējs, es glābējs pirmkārt un šīs daļas priekšnieks. Tātad Rīgas piektās daļas priekšnieks, jā? Jā. Es esmu stāvu rīstu ugunsdzēsēju. Jā, rīstu varētu skaidrs. Visas ugunsdzēsēja automašīnas ir paredzētas kādam konkrētam mērķim. Ir tādas, ar kurām brauc dzēst ugunsgrēkus, un piemēram palīdzēt autoavārijās cietušiem cilvēkiem izkļūt no mašīnām vai nokļūt krastā ledū ielūzušiem cilvēkiem. Šīs ir autokāpnes. Ar šo automašīnu ugunsdzēsēji dodas palīgā cilvēkiem, kuri piemēram ugunsgrēka laikā atrodas daudz stāvu mājas augšējos stāvos. Cik garš ir aptuveni tās kāpnes? Cik tas ir garš? Viņus var izbīdīt uz 37 metriem. 37, tas ir cik stāvu māja? Tas ir ļoti augsts. 12 stāvenē mēs tiksim augšā. 12 stāvu mājā, šīm te trepēm, jā? Jā, šīm trepēm mēs varēsim nocelt cilvēku un palīdzēt. Tā kā tā nav tā mašīna, kuru jādzēš, te ir palīgi līdzekļi. Laužņi, lāpstas, un arī, kā jūs redzat, virves. Protams, augstumā bez virviem darīt nav ko. Viss drošība pirmajā vietā. Jā, drošības pirmā vieta. Pēc tam te mašīna ir elpošanas aparāts. Stāv. Katram dzēsējam viņš uzvilkās uz muguras, pievienojas individuāla maska, lai mēs varētu elpot piedomotā vidē. Ja, piemēram, mēs ceļamies augšā virs mājas degošās, dūmi tak nāk mums virsū. Jā. Mums sevi kaut kādīgi jāpasargā. Nu, mēs uzvilkam šo aparātu un mēs varam strādāt dūmos. Tā kā ļoti liela mugursoma. Parasti kāpnes ir smuki noklibātas uz automašīnas jumta, bet šodien notiek mašīnas tehniskā apkope. Tā vajadzīga tāpēc, lai ugunsdzēsēji vienmēr būtu droši, ka ierodoties notikuma vietā, automašīna būs vislabākajā kārtībā. Iekāp, jā? Jā, bez problēmu. Nu, sēž pēc iešā, jā. Ko, lai tu vispār? Ot, rekonvalktorīts. Pie stūres un sēdies iekšā. Mums ir daudz pogu jums tie. Jā, mums ir kompi visādi. Šīs visas pogas ir paredzētas, lai automašīna atbrauktu līdz notikuma vietai, a tālāk, tā ir rācija, jā. Jo par Rīgu, jā, par Rīgu jau cilvēki strādā, nav jau tā. Viss kārtībā. Pateic rācijā, ka viss ir kārtībā, visu mēs kontrolējam. Tas ir bākuguna ieslēgšana, izslēgšana. Šī te ir ļoti, ļoti laba mantiņa. Ugunsdzēsēji labākais draugs, lai var sazināties ar citiem cilvēkiem. Ieslēgts? Nē, tā ir piespies poziņa. Jā, piespies poziņa. Jā, un runā. Es atvainojos, lūdzu palīdzēt mums garām. Mēs steidzamies glābt pasauli. Wow! Lai tu būtu īsta ugunsdzēsēja, es tev iedošu ķiveri. Man jānomēna pižiks pret ķiveri, jā? Jā, pižika noliekam te. Nu, ņem ķiveri, mēs te nepogāsim. Vai. Jā, ļoti labi. Drošība pirmajā vietā. Kāpjam augšā? Jā, to, jā. Wow! Robocop! Kā tas notiek? Šitas ir touchscreens. Protams, tas ir touchscreens, jā. Te sēž ļoti, ļoti svarīgs cilvēks, kāpņu operators, kas regulē visu kāpņu darbību. Kas piebīda tuvāk, atbīda, izdara tā, lai mēs pēc iespējas tuvāk varētu tikt pie mājas, pie loga vai pie tiem cietušiem, kas prasa pēc palīdzības. Viņam ir divi vadību pulti, augšā lejā, uz sāniem, ka arī ir mikrofons. Ko viņš var sarunāties cilvēkiem, kas ir grozā? Te mikrofons ir, kad autoties pasaka, ka tu pārņem vadību, tad tu pārņem vadību un visa atbildība ir uz tevi. Tu regulē augstāk, zemāk, izbīdīt, piebīdīt. Ārā, cik kruti! Wow! Līdz 12 stāv mājai, jā? Ja? Mierīgi un pat augstāk. Ārā, es uzlikšu ķiveri! Ārā, prāt, cik augsts! Un vienmēr atceries, zvanot uz glābēju tālruni 112 nekad nedrīkst jokoties. Jo, ja vīriem būs jātērē laiks un jābrauc uz viltus izsaukumu, var notikt nelēme. Jo kādam tajā pašā brīdī tiešām var būt nepieciešama glābēju palīdzība. Paulis brauc atpakaļ uz studiju. Gaidi mani!